Re! Viss ēters ir te! Lai nodrošinātu slimnīcas attīstībai svarīgu lēmumu pēctecību un vienotos par stacionāru Latvijas onkoloģijas centras turpmāko attīstību, kas būtu vērsts uz onkoloģisko pacientu ārstēšanas un aprūpes procesu uzlabošanu, no šī gada 9. janvāra Austrumu slimnīcas valdes priekšsēdētāja pienākums pilda ārsts Aleksejs Višņakovs. Kā viens no savstarpējās komunikācijas uzlabošanas soļiem, tiek plānota plašāka ārstu iesaisti kopīgās darba grupās, aicinot uz diskusiju un viedokļu apmaiņu ne tikai onkoķirurgus, bet arī citus speciālistus, lai kopīgi rastu risinājumu. Un Aleksēju Višņakovu šorīt izvaicāsim arī plašāk. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, skaidrs, ka šobrīd tiešām tiek meklēti risinājumi, lai rastu kompromisu strīdās starp slimnīcas valdi un Latvijas onkoloģijas centru. Kāda šobrīd ir situācija, kā jūs teikt, un kā noteikti slimnīcas komunikācija tieši ar Latvijas onkoloģijas centru? Pat labam. Pirmkārt, es gribu pateikt to, ka šī situācija, diskusija, kā jūs viņu definēt, kā konflikta situācija, noteikti neietekmē ārstēšanas procesus slimnīcā. Visiem pacientiem tiek nodrošināta nepieciešama gan neatliekamā, gan plānveida palīdzība. Un runa ir par tādiem strateģiskiem lēmumiem, kas ietekmē slimnīcu ilgtermiņā. Un tie lēmumi, kas tiek pieņemti šodien, tiks pieņemti tuvākajā laikā, ietekmēs procesus slimnīcā tuvāko 10-20 gadu laikā. Un droši vien tas ir iemesls, kādēļ ārsti, un ne tikai ārsti, arī aprūpes personāls un arī administratīvais personāls saprot, cik ārkārtīgi nozīmīgi ir pieņemt strateģiski pareizus lēmumus, vienojoties par optimālākiem risinājumiem pacienta interesēs, jo tas ietekmē veselības aprūpi Latvijā nākotnē. Un tas ir ļoti būtiski. Un šobrīd mēs esam uzsākuši nopietnas konstruktīvas diskusijas ar onkoloģijas centra speciālistiem. Un tuvākajā laikā tiks organizēta viena, viņa var tā nosaukt, darba grupa ar ļoti plašu, es teiktu, onkoloģijas centra ārstu un arī māsu piedalīšanos. Šī darba grupa tiks veidota pamatojoties uz onkoloģijas centra speciālistu priekšlikumiem. Šobrīd ir iesniegti 30 kandidāti, kas piedalīsies turpmākajā darbā. Tātad pirmajā etapā es plānoju iepazīstināt vai iesniegt šiem kolēģiem visus dokumentus, kas slimnīcā pēdējā laikā ir pieņemti vai arī ir procesos, kas skar onkoloģijas procesus. Viņiem būs iespēja iepazīties un sniegt savu viedokli. Un pēc tam mēs taisīsim, ja tā var teikt, otrā līmeņa darba grupa, kur būs diskusija. Acīm redzot, tur būs vairāk tādi oponenti no vienas, no otras puses. Runa ir pamatā par operāciju bloku Latvijas onkoloģijas centrā. Un pamatojoties uz šo te produktīvo diskusiju, tiks pieņemti atbilstoši lēmumi, kas viennozīmīgi, vienalga kāds tas lēmums būs, virs visa ir pacientu intereses, un tās tiks ņemtas vērā pirmām kārtām. Un tas, ko es varu apgalvot viennozīmīgi, ka neviena puse šobrīd nediskutē par savām interesēm vai savu karjeru vai kā, bet runa ir vienmēr tikai un vienīgi, un par to mēs esam pilnīgi vienoti, par to, ka viss, ko mēs darām, ir pacienta labā. Tad redzat, ka šobrīd šīs, jūs redzat, konstruktīvas ir šīs sarunas sākšās, tad ir tādi konstruktīvi un izlēmīgi risinājumi no abām pusēm iespējami? Protams. Es teiktu tā, mūsu slimnīca ir unikāla ar to, ka vēsturiski viņi ir veidojusies no vairākām iepriekš patstāvīgām autonomām slimnīcām, kas
veidojoties Austrumu slimnīca pārtapa par stacionāriem. Katrā stacionārā ir galvenais ārsts, galvenā māsa un tomēr arī darbinieki, kas strādā konkrētajā mājā. Un viena lieta, protams, ir tā darba vide, kolektīvs, kas ir izveidojies gadiem ejot, bet administratīva pārvaldība līdz ar to ir ārkārtīgi komplicēta, tāpēc, ka jāpārvalda reāli 5 slimnīcas, nevis, nu, kas ir apvienotas vienā. Un tas neļauj iespējams administrācijai, nu, tieši komunicēt ar klīniku nodaļu vadītājiem un arī ierindas mediķiem, tik, cik tas būtu nepieciešams darbiniekiem. Tieši tāpēc, ka ir ļoti daudzi tūkstoši darbinieki, kuri katrs iespējams vēlētos runāt ar administrāciju un tā. Un šobrīd tas vektors ir pagriezies onkoloģijas centra virzienā, jo tā nu, strateģiski nozīmīga lēmuma pieņemšana ir šobrīd ļoti aktuāla. Bet es teiktu tā, ka mēs valdē vakar esam lēmuši, ka mēs tuvākās nedēļas laikā ar vizītēm brauksim uz visiem stacionāriem un uzklausīsim visus darbiniekus, viņu vēlmes, viņu bāžas par kaut ko, jo slimnīca vēlreiz atkārtoši ir liela un darbinieku intereses ir ārkārtīgi līdzīgas. Tas nav tikai onkoloģijas centra jautājums. Bet tas, par ko slimnīca tomēr un pie kā mēs strādājam, ir procesi. Un onkoloģisko pacientu ārstēšanas un aprūpas procesi ir tie, kas notiek visos Austrumu slimnīcas stacionāros, ne tikai onkoloģijas centrā. Un ir tehnoloģijas, kas nav onkoloģijas centrā, bet ir piemēram Gaiļazarā, ir profili, kas tiek ārstēti, piemēram, plaušu vēža ārstēšana, ķirurģiska notiek tuberkulozes plaušu slimību centrā, tur arī notiek multidisciplināra konsīlija, piedaloties staru terapeitiem, ķimijterapeitiem, kas pamatā strādā onkoloģijas centrā. Līdz ar to tā sadarbība jau ikdienā notiek. Runa ir par stratēģiju un nākotni. Un tur mums ir maz laika, bet es domāju, ka kompromiss noteikti tiks rasts un emocionāla šī konflikta komponente tuvākajā laikā tiks mazināt, cik tas ir iespējams, jo mēs ārstēsim ļoti emocionāli, protams, mēs esam nu, tādi atklāti, tieši, un kādreiz tas iespējams arī veido tādu iespaidu, ka tas konflikts ir ļoti, ļoti nopietns, bet patiesībā mēs sarunās ar onkoloģijas centra speciālistiem, mēs neredzam nekādu problēmu risināt visu normāli. Mm-hmm. Bet jūs jau uzsvērāt, jā, ka visiem kolēģiem noteikti pacientu intereses ir pirmajā vietā, tad vai mēs varam savā ziņā teikt, ka faktiski šī konflikta pamatā ir atšķirīgs redzējums par to, kā tad pacientam būtu labāk? Pilnīgi noteikti. Un te ir tā lieta, kur es kā ārsts, es tomēr vairāk esmu klinicists kā administrators, es izprotu onkoloģijas centra speciālistu viedokli. Taču vai tas šobrīd ir pieņemams kā kopējās stratēģijas sastāvdaļa, to lems darba grupas, tā es gribu teikt, jo man ir savs viedoklis, viņiem ir savs viedoklis, iepriekš ir pieņemti ļoti daudz, nu tādi nopietni lēmumi attiecībā arī par vēža centra akreditāciju un tur darba grupa strādā ir vēža centra padome un vakar tādās diskusijās piedaloties arī Saeimas deputātiem, nav nekādu domstarpību. Vienkārši tāda sajūta, ka mēs kādreiz runājam dažādās valodās par vienu un to pašu. Un tas ir tas, nu, es savu uzdevumu redzu tomēr visiem runāt vienādi par vienu un to pašu tēmu. Un protams, vēlreiz es gribu uzsvert, ka nav pamata pacientiem, tuviniekiem uztraukties par to, kad mums tagad tiks ierobežota vai pārtraukta kaut kāda veida palīdzības sniegšana, tas noteikti nenotiks. Un ārsti ir tikai par to, lai viss notiktu labi un raiti. Jā. Nu jā, kā jau apliecinājāt, pacienti intereses tiek ievērotas un arī tiks ievērotas un arī visi pakalpojumi tiks sniegti. Austrumu slimnīcas vēža centra akreditācijas darba grupa kopā ar Eiropas ekspertiem strādā pie kvalitatīvākas vēža aprūpes veicināšanas Latvijā. Slimnīca vakar atkal tikās slimnīcā šīs Eiropas vēža institūta organizācija pārstāvēja turpināt darbu pie šī. Nu, cik daudz to nesakārtoto vai neskaidro jautājumu pat laban ir? Šobrīd ir tā, ka darba grupa strādā un
eksperta komisija faktiski novērtēja grupas darbu kā ļoti labu. Mūsu slimnīcā faktiski, pateicoties plašai infrastruktūrai un dažādu arī ļoti šauru specialitāšu pieejamībai, ir vienīgā, kas Latvijā var pretendēt uz akreditētā vēža centra statusu, kas arī ļoti strauji notiek. Un tur kā reiz ir tas, kad ir procesi. Tur tiek aprakstīti procesi, un tā starpība starp šo darbu ir pacienta ceļu izveidošana, kur arī piedalās, nu, es piedalījos kā neatliekamo situāciju pacientu ceļu, teiksim, izveidē, ja, kad ir akūts kaut kāds komplikācijas radušās, un katram pacientam būs savs ceļš, viņš būs skaidrs, viņš būs saprotams, bet tajos ceļos nav norādīts, kurā konkrēti nodaļā, palātā pacients šo palīdzību saņem. Ja, un tās diskusija objekts šobrīd ir, kur pacients saņems to ārstēšanu, nevis kā. Jo tas, kā tas notiks, mums visiem ir skaidrs, un tur nekādu strīdu, domstarpību nav. Un jo vairāk mēs iesaistīsimies tieši šīs te loģistikas risināšanas jautājumos, jo vieglāk mums pašiem pēc tam būs strādāt. Un tas ir tas, pie kā šobrīd darba grupas sāks nopietni strādāt, lai mēs arī saprastu, kā pacienti tiks vadāti pa gaiteņiem, pa liftiem, un kurā vietā notiks tāda vai citāda manipulācija, operācija vai konsultācija. Kādu laika rāmi jūs iezīmē šāda Nacionālā vēža centra akreditācija un izveidē, cik tas varētu prasīt? Es šobrīd nevaru jums atbildēt, jo tas darbs notiek ļoti strauji un principā jau faktiski lielākā daļa no tādiem sagatavošanās darbiem ir paveikta, bet mūsu slimnīcā par, nu, par šo procesu kopumā atbild valdes loceklis profesors Haralds Plaudis, kurš arī faktiski, es domāju, tā ir atsevišķa vesela tēma, ja par to ir jādiskutē, bet nekādu šķēršļu vēža centra akreditācijā šobrīd nav. Tā kā tur viss notiek diezgan labi. Jā, un nu skaidrs, ka jūs jau sākumā minējāt, ka būs dažādas šīs tikšanās arī ar stacionāru mediķiem, lai uzzinātu šos viedokļus, iespējams, šādas problēmas, situācijas, iespējams, ar risinājums. Kā jūs redzat, vai šajās sarunās pavīdēs arī atalgojuma jautājums? Nu, viennozīmīgi. Arī man interesē atalgojuma jautājums. Tur visiem vajag strādāt mierīgi. Un protams, ka jautājums ir ne tikai par to, cik mēs saņemam, bet cik mēs varam atļauties par to naudu, ko mēs saņemam. Un mediķu atalgojuma jautājums ir nu, kritisks šobrīd. Tā iemesla dēļ, ka mēs zinām, ka ir inflācija un viss pārējais, bet no otras puses nu, mediķi nav tāda atsevišķa kaut kāda kasta, kas dzīvo, strādā atsevišķi no visas valsts un izprotot visu to situāciju, bez šaubām mēs ļoti gaidām no politiķiem pirmkārt jaunu budžetu un otrām kārtām arī nu, kaut kādu vismaz informāciju par to, kas notiks ar mūsu atalgojumu. Redzat, ka pašreizējais piedāvājums risinās šo problēmu? Man nebija iespēja ļoti iedziļināties tajā, bet arī tādu skaidru piedāvājumu mēs nu, neesam saņēmuši, īpaši par atlīdzības jautājumiem runājot. Bet šis ir ļoti nopietnas tuvāko, es domāju, mēnešu laikā, un tas ir jāatrisina ne tikai Austruma slimnīcā, bet visā valstī. Jo, diemžēl, ir tā, kad mediķi jūtās nenovērtēti, viņi jūtās, ka viņas, nu, personāla deficīts ir visā ārstniecības nozarē, principā visos posmos, gan primārajā veselības aprūpē, gan reģionālajās slimnīcās, gan universitāšu slimnīcās. Un mediķu deficītu nevar atrisināt bez adekvāta piedāvājuma attiecībā uz atlīdzību. Un, diemžēl, mums ir daudzi kolēģi, kuri izvēlas starp arī augstu kvalificētu, izvēlas tādas darba vietas, kur viņi var vairāk nopelnīt, nevis tās darba vietas, kur viņiem ir interesantāk strādāt un ir iespēja profesionāli attīstīties. Diemžēl. Diemžēl tā tagad ir. Skaidrs, tā tad ar lielām cerībām gaidat šī gada budžetu, bet teorētiski kaut vai cik lielas vispār ir slimnīcas pašas manevra iespējas, nu,
tā esošā budžeta ietvaros, teiksim, vairāk tieši mēģināt šīm algām atvēlēt un no acīm redzot kaut ko atņemot pacientiem? Tad... Nu, nē, pacientiem noteikti nē, bet jautājums ir par tarifu pārskatīšanu. Tas ir jautājums sadarbībā ar Nacionālo veselības dienestu, ar to, kā tiek plānots slimnīcas budžets nākamajam gadam. Ir iesniegti vairākās specialitātēs priekšlikumi tarifu pārskatīšanai, jo tas slimnīcas finansēšanas modelis viņš ir ārkārtīgi komplicēts. Nav tā, ka iedod kaut kādu naudu, kas ir algām, piemēram. Ja? Lielākā daļa no atlīdzības veidojas no tiem tarifiem, ko piešķir pa pacientu ārstēšanu. Un, tas ir atkarīgs no konkrētas diagnozes, no sarežģītības, no resursiem, kas ir nepieciešams. Un, protams, tas ir ļoti nopietns tās globāls jautājums. Un attiecībā uz kaut kādu naudas pārsadali, bez šaubām, vienmēr prioritāte ir personāla atlīdzība. Un šobrīd lielāko daļu no naudas mēs maksājam vai pārmaksājam salīdzinot ar iepriekšējiem periodiem tieši par komunālajām visām lietām. Un tur mēs gaidām kaut kādu iespējams kompensāciju, jo tas sadārdzinājums bez šaubām ietekmē kopumā slimnīcas budžetu un nav iespēja, teiksim, šo naudu novirzīt iespējams kādām citām lietām slimnīcā, jo prioritāri tomēr ir nodrošināt arī elektrību, kanalizāciju. Ja, no augļa jautājums, pacienta intereses, konstruktīvs dialogs, tie varētu būt tie atslēgas vārdi šī rīta sarunai. Novēlam noteikti, lai šis konstruktīvais dialogs arī turpinās ar dažādām visām iesaistītajām. Un visiem labu